mācību darbu, desmito klašu skolnieku. Tiesa daži ir pārnākuši no mūsu 9. klases. Šeit mēs gribētu novēlēt un ieteikt, lai viņi izvēlās tos mācību priekšmetus, kas viņiem tā būs nepieciešama. Saviem kolēģiem es gribētu novēlēt, lai mēs gatavotu un audzinātu tādus audzēkļus, kas būtu konkurētu spējīgi. Un lai nebūtu tāda momenta, kad kāds no mūsu skolniekiem, skolotāja vainas dēļ, neiekļūtu tajā skolā, jeb augstskolā, kur viņš vēlējās iestāties. Vecākiem šajā grūtajā laikā izturību un radīt visas iespējas, lai jūsu bērni varētu ar pilnu atdevi mācīties. Un visiem kopā vienmēr labu garastāvokli, skolotājiem izturību un vairāk skolā ir sevišķi stundās smaidu un labestību. Paldies! Pagasts valsts priekšsēdētājs Agnis Jansons. Pirmie vecāki, skolotāji, mērķi. Atļaujiet pagasts valsts vārdā, jūs šodien sveicu ikdienā, 1. septembrī. Tas ir ļoti brīnišķīgs brīdis jums visiem. Beidzies ir saucamais vasaras atvaļinājums un sāksies sūrā darba pie jums visiem. Novēlu jums visiem labas sekmes, labas darba prieku, izturību. Kāda būs šī ziema, kāda būs šis mācību periods, to mēs visi redzēsim. Vieglas nebūs, tāpēc vēlreiz labi izturīt jums visiem. Un gribētu pateikt liels paldies jums visiem par labu laiku, lai ka esam kopā to turējuši īkšu, ar vienu skaistu dienu. Paldies un labi izturīt. Paldies Jansona kungam par labajiem vēlējumiem. Un 1. septembris tie vienmēr ir svēti, ne tikai skolniekiem, tie ir arī skolotāju svēti. Valsts skolas darbinieki. Skolotāju vārdā gribam visiem novēlēt daudz, daudz spēka. Jūs droši vien visi esat pamanījis, ka šis gads ir tāds pamatīgs ražas gads, ir ļoti pilns ābeles mūsu pusē, laba kartupeļu raža, un tāpēc, ja ar mūsu zemītē bija spēks, kur atrast, es domāju, ka jūs visiem vajadzētu darīt tieši tāpatās, lai jūs nepietrūkst spēka, izturēt šo grūto gadu. To pašu gribas novēlēt arī visiem saviem kolēģiem, būt ļoti iejūtīgiem, saprotošiem, vienam pret otru un, protams, arī pret jums visiem. Labu veiksmi šajā gadā! Vēl mēs gribam teikt paldies dažiem skolotājiem, kurus mēs šeit īpaši atzīmēsim. Pavisam 40 gadus skolā ir nostrādājusi ļoti jauka skolotāja Vaira Burkovs. Paldies arī skolotājai Ārļai Arduņai. Un novēlējums mūsu skan tā. Mēs aram, sējam, jaunus namus ceļam, mēs cenšamies no purviem pazīt spilves, bet tavos tālēļ darotajos ceļos var atnest laimi cilvēkam vieni cilvēks. Paldies, skolotāji, par padarīto darbu!
piebilst, ka daļa skolotāju saņem bērnu izgatavotos darbus. Paldies gribam teikt arī skolotāju Reginai Ģertmanai. Kas skolā ir nostrādājuši 30 gadus. Un tas būtu skolotāja Grosbaka.
skolu. Bet es Lienīte. Šī ir pirmo, šī ir viņa pirmā skolas diena. Var to aplaudēt viņiem visiem. Visi.
Nepazīst, ne? Tagad nevajag. Jā, nē, tagad vēl.